SMS Kredit LV futbola virslīgas 9. Kārtas vārtu top žurnālistu vērtējumā sadarbībā ar specializēto futbola preču veikalu Ball. Vispirms Tedijs Sureķis no Rīgas Daugavas. Centrējums sodlaukumā Sureķis ir starp diviem aizsargiem, bet aizsargi tikai noskatās, kā Sureķis ar galvu spēcīgi un precīzi raida bumbu vārtos. Sureķis iesāk un Sureķis arī turpina. Laba Rīgas Daugavas saspēlē, līdz bumba nonāk pie Sureķa, kurš tiek galā ar pretinieku aizsargu un raida bumbu vārtos. Vēl vieni skaisti vārti Horvātu leģionāram. 4. Vietā Vadims Jiņčuks. Ventspilnieki izspēlē soda sitienu un Jurijam Žigajevam sanāca laba piespēle Jiņčukam, kurš daudz nedomājot no gaisa triet bumbu vārtos. Bet 3. Vietā pats Jurijs Žigajevs. Vispirms teicami nospēlē Terhnišvili ieejot soda laukumā, viņš piespēlē Abdul Tofikam, kurš vēl tālāk piespēlē Žigajevam. Bet Jurijs, kā ierasts, no attāluma sit precīzi vēl vieni skaisti vārti Ventspils spēlētājiem. 2. Vietā Andrejs Kovaļovs. Daugavpils Daugavas pusargs spēlē pret Ilūksti izcēlās ar hat-trick, bet topā Andreja pirmie gūtie vārti. Teicami izpildīts soda sitiens. Un 9. Kārtas top uzvarētājs vienbalsīgi Daniels Garcia no Jūrmalas Spartaka. Ar efektīgu un precīzu talsitienu viņš pārspēja Skonto vārtsargu. Skaisti vārti Danielam un pelnīta uzvara 9. Kārtas topā. 9. Kārtas vārtu top sadarbībā ar specializēto futbola preču veikalu Ball. Līdz 10. Kārtai.